Labdien! Mēs šodien pieskārsimies pie spēka dāvanām. Tas ir ticība, dziedināšanas un brīnumu darīšana. Un, protams, šīs trīs dāvanas viņas ir saskarsmē ar ticību. Un tāpēc pirmā, par kurām tiek teikts Bībelē, ir ticība. Tas rakstīts 1. Korintiešiem 12. Nodaļā un 9. pantā tā citam dota ticība tai pašā garā. Svētais gars dot cilvēkam uz kaut kādu brīdi ticību, lai pēc tam notiktu kaut kāda darbība. Vai tas varētu būt kāds brīnums, vai tā būs pēc tam atziņa kāda, kas viņam ir jāpasaka, un viņš pilnībā tic, ka tas, ko viņš ir pateicis, tas arī notiks. Viņam ir tāda ticība, ka viņš var tagad lūgt. Man reiz mācītājs stāstīja tādu atgadījumu. Viņam bija paziņots, ka viņa draudzes loceklis ir nonācis avārijā. Un mašīna pilnībā ir sadauzīta. Un šī māsa, kura nonāca šajā avārijā, viņa arī ir reanimācijā un dzīve viņa nepaliks. Un viņš saka, ka man Dievs uz to brīdi deva tādu stipru ticību. Tātad tā ticība bija dot uz to brīdi, lai viņš varētu vienkārši lūgt, un viņš lūdza, un viņam bija vienkārši vārdi doti, ka viņa dzīvos, ka viņa vēl audzinās bērnus, ka viss būs labi. Tātad tā ir tāda pārdabiska ticība. Tā nav tā ticība, kura ir uz glābšanu dota. Ja? Tā arī no tā kunga ir dāvana, kā rakstīts, ka mēs esam no ticības esam pestīti, un tas nav no mums, tā ir Dieva žēlstība, lai neviens nelielās. Tātad Tā ir tā pestīšanas ticība, ko tas kungs mums ir dāvājis, lai mēs varētu atnākt pie Jēzus, lai mēs varētu ieraudzīt Jēzu kā savu glābēju. Tāpēc šī ticības dāvana, kā mēs redzam no arī rakstiem, ka viņa ir liekas sākuma pasīva, tātad viņa pieņem to, kas viņai būs tālāk jādara. Un, piemēram, kā brīnuma dāvana, viņa jau rīkojās, bet viņa ir cieši savienota ar ticību. Mīļais Dievs, es esmu pateicīgs Tev par to, ka Tu mīli dāvāt dāvanas. Un mēs esam pateicīgi, mīļais Dievs, ka šodien tas ir vajadzīgs mums, Dievs, lai tiešām nāku ticību no augšienes, ka nevienkārši es savā ticībā kaut ko daru. Un mēs zinām, ka tas bieži vien arī sanāk tā, ka mēs nevaram nekādu efektu atnest, ka tas viss ir cilvēcisks un tam nav nekādas dzīvības un spēka. Bet es Tev ļoti lūdzu, lai tiešām mums ir dāvāta un draudzē, lai Tu tiešām dāvā šo ticību, kura nāk no augšienes, lai varētu notikt brīnumi, zīmes, dziedināšanas. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais svētī, lai tiešām mēs esam efektīvi Tavu kalpu priekš Tavas slavas. Es pateicos Tev par to Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos!